Šis ir pieci. Studijā pievienojas Gins Grūbis, Tūra mājas projekta vadītājs. Tā varētu teikt, jums ir arī visa Brīvības ielas projekts, kas ir 2014. Gada ietvaros Rīgas. Sveicināti. Sveiki. Es pareizi jūs pieteicu. Jā, tā ir Brīvības ielas kurators un Stūra iela ir viens no projektiem, kur ir daudz dažādi kuratori. Jā, vajadzēja otrādāk Brīvības ielas sākumā un Stūra māja kā maziņš. Un Valsts kultūras pieminiekļu aizsardzības inspekcija Jānis Asars. Sveicināti. Sveiki. Stūra māja tātad būs vaļā, tajā būs izstādes. Vai tas nozīmē, ka līdz oktobrim tur kaut kas mainīsies? Kā vispār pašlaik ir plāns, tad līdz oktobrim tur ir izstādes? Ko šīs izstādes liecina, ko tās pastāsta mums? Tā kā šī ēka tur pat 10 gadus bija neizmantota, tad mūsu uzdevums ar kultūras galvaspilsētu ir uzdot sabiedrībai jautājumu, ko darīt ar šādām ēkām. Jo pēc būtības mēs varējām arī neveidot tur nekādas ekspozīcijas. Tā ēka ir muzejs pati par sevi, jo tas, kā mēs uz šīm lietām skatāmies, jau ir mūsu galvā balstīts mūsu zināšanās, ko mēs ejot, vai mūsu dzirdētajos stāstos, ko mēs ejot pa šādām ēkām, kurā ir risinājušies traģiski, būtiski 20. Gadsimta notikumi, ko mēs zinām. Un ļoti bieži izrādās, ka mēs zinām ļoti maz arī. Un tāpēc bija ļoti būtiski mums šķit šajā te kultūras galvaspilsētas kontekstā šo ēku atvērt, jo viņa ir bijusi pēdējo reizi publikai atvērta baigā gada laikā, kad nacisti izmantoja pirmo okupācijas, padomju okupācijas gadu zvērību šajā ēkā savai propagandai, un pēc tam publikai viņa nekad nav bijusi atvērta, to atvērt un arī atvērt šo jautājumu, ko darīt ar šo te mūsu vēsturisko pieredzi gan šīs ēkas kontekstā, gan vispār 20. Gadsimta kontekstā, jo, ja mēs ejam par Rīgu, Rīga ir ļoti anonīma pilsēta no vēsturiskā viedokļa. Ko tas nozīmē anonīma pilsēta? Daudz vēsturiskas vietas, kuras ir palikušas nevienam nezināmas. Anonīmas. Jā, kaut vai tāpat esplanāde, pa kuru mēs staigājam. Mēs zinām, ka tur lielākais 20. Gadsimta filozofs Jesai Berlins ar savu latviešu auklīti staigāja bērnībā. Mēs zinām, ka šis plānojums ir izveidots. Ir, protams, profesionāli, kuri to zina, ir izveidots 50. Gados, lai tur uzstādītu Staļina pieminekli un strūklak ir palikusi no šī plānojuma. Ir daudz šādas lietas, kuras pilsēta ir atstājusi anonīmas, un man liktos, ka un arī mums, kad mēs domājam par kultūras galvaspilsētas programmu, ir jānoņem šī anonimitāte šīm lietām, jo lai nerastos arī dažādi pārpratumi. Man vienam uzjautrināja jūsu ziņās stāst, ka filma uz jauno krastu tiek saukta šodien mūsdienās par komēdiju. Vai fakts, ka, piemēram, padomju Latvijas kinožurnāli ir jāskaidro, kas tas īsti ir. Bet plānojot pie kultūras galvaspilsētas programmas, ne tikai Čekas māja, arī šie karojošie piemnekļi, kas tika atvērti Aigara Bikšas projekts Ļeņina piemnekļu vietā, kāda jauna žurnālista man uzdeva jautājumu, neteikšu vārdā, kurā vietā tas īsti būs. Es viņai saku, bijušā Ļeņina piemenekļa vietā. Saka, bet jā, jūs arī, bet varbūt, ka jūs dzīvojat vienkārši saprotu, vēsturē. Jā, es esmu no cita gadsimta cilvēks. Un tādā nozīmē arī šī stūrmā ir nepieciešams atvērt, lai saprastu, ka tas 20. Gadsimts nav nekāda aizvēstures. Tas ir salīdzinoši nesen, un tas ir stāsts par mums, par to, ko mēs stāstam saviem bērniem, mazbērniem, vai kur ne tikai to, ko mācas skolās. Un cilvēks dzīvo 20. Gadsimtā vēl ir dzīvi, vai ne? Izrādās, ka jā. Asarkungs, kā jums šķiet, vai tiešām daudz mums šādi kultūras pieminekļi varētu būt tādi, kuriem ejam garām un mums nav nejausmas, kas noticis ir? Pilnīgi pareizi. Šī kontekstā gan gribētu minēt, piemēram, jūsu, varētu teikt, konkurentu televīzijas, zināmā mērā ieguldījumu, kaut vai ar tiem pašiem raidījumiem ielu garumā, kur tā kā mēģina atdzīvināt. Viņi nav mūsu konkurenti, mēs visi esam sabiedriskie mēdī. Bet var sakot, tā kā tiešām ir labi tās lietas, kuras ka mēs mēģinām viņās iedziļināties, saprast, un tā tad arī tie, kas zina, mēģināt pasniegt, teikšu tā, jau tagad 21. Gadsimta varbūt paaudzē. Ja? Un jūs prāt, kur varētu būt tā pirmā vieta lieta, kas būtu jāpasniedz? Īstenībā man ir tiešām liels prieks, kad pēc diezgan tā teikt, sarunām un dažādām diskusijām, kad atradās cilvēki, kuri ir gatavi tiešām parādīt
šo pašu objektu, stūra māju, kurš ir tiešām ļoti traģisks objekts mūsu, nu, teiksim, mūsu tautas 20. Gadsimta vēsturē, un visiem vairāk saistās tieši ar šo nosaukumu stūra māja, un tāpēc arī no mūsu, no kultūras pieminekļa aizsardzības viedokļa šo objektu papildus tam, ka viņi ir vispār, kā zināms, būvēti kā īres nams 1912. Gadā, latviešu izcelsmes arhitekta Aleksandra Vanaga projektu, bet vairāk visi zina viņu tomēr kā stūra māja saistībā ar tiem, nu, 41. Gada notikumiem. Kā pašlaik tur izskatās? Tur ir bijusi arī policija, bijusi mitinājusies, tur ir šie pagrabi. Es zinu, ka tur ir ļoti sens lifta mehānisms un pagalmiņš, kur cilvēki ir gājuši saigāt. Kā tur pašlaik izskatās? Jūs noteikti esat bijuši kaut kad tuvākajā laikā? Tikko nāku no stūra mājas. Manā uztverē tur ir divi dažādi stāsti. Šo māju var ieraudzīt kā ļoti skaistu māju, kura ir celta pirms Pirmā pasaules kara, kurā ir gan jugendstila elementi, gan tā kā grezna apartamentu māja, kurā ir bijuši veikali sākotnē iekšā pirmā stāva līmenī. Un var to visu arī neredzēt. Un var redzēt to, kā policija šo māju manā uztverē ir atstājusi ļoti autentisku, nesapostot, jo tā bija ļoti liela nelaime, ko, manuprāt, kas bija raksturīgi 90. Gadiem, kad mums gribējās atbrīvoties ātri no visas šīs te padomiskās pieredzes, radās šis, varbūt tas jau arī tagad ir vēsturisks iedziens eroremonts, ātri visu baltiem riģipšiem noslēpsim tās vēsturiskās pēdas un čekas, bet to vēsturi jau nevar, to baltisko kultūru nevar tik ātri izmainīt, tur ir vajadzīgs cits darbs un arī tas neizdodās pat 50 gadu garumā dažādām varām. Un viņa ir palikusi, manuprāt, ļoti, ļoti precīzi, autentiski un neskarta, un tur ir, protams, veikti dažādi veidi uzlabojumi, bet pirmā stāva līmenī un pagrabs stāva līmenī, manuprāt, kas arī ir šis vēstures piemineklis status šajā ēkai, kas ir ļoti precīzi un autentisks un būtu saglabājums. Jo tur bija Rihards Pētersons, kas ir okupācijas muzeja pētnieks, ir ļoti detalizēti arī pētījis šīs mājas vēsturi, un policija, kad gāja projām, viņi bija pārņēmuši drošības komitejas arhīvus, bet dažādas lietas tīri, kas bija palikoši, tad viņas izrādījās, visas bija jāiznīcina, tāpēc, ka likums tāds ir, ka nevajadzīgos telefonus iznīcina, bet tās visas ir vēsturiskas vērtības, kuras dīvainā veidā tie 90. Gadi ir saprotam arī, protams, bet viņi ir daudz ko aizslaucījuši. Un vizuāli no ārpuses skaistā sēka, jūsuprāt, tā ir cik vērtīgi saglabājusies? Nu, es domāju, ka vizuāli arī ļoti daudz, un mēs praktiski visi zinām šo ēku, ja tiešām ar viņas šiem īstenībā bagātu arhitektonisko fasādi. Es zinu, kad bija ideja saistībā ar šī gadu un tieši Rīgas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas un visu šīs turmājas, teiksim, aktivitātiem mēģināt padarīt viņu vēl varbūt tā kā iespaidīgāku. Jā, melnu, Pistaru Tēlzes gribēja nograsot šo māju melnu. Bet jūs ielikāt izstādi, kas saucās draudzība, nedraudzība, nedraudzības rekonstrukcija. Nē, nu tas ir tādas, es teiktu, latviešu mentalitātes īpatnības. Nu, ir lietas, kuras kultūra ir jābūt provocējošai. Un šī mājas nokrāsošana, šī ideja par mājas nokrāsošanu melnā krāsā ir šāda provocējoša ideja, jo tad mēs nevarētu no šī objekta izvairīties. Mēs nevarētu tēlot, ka viņš nav, iet viņam garām ar visu Gleba Pantaļejeva brīnišķīgo zīmi. Viņa dzīvoja diezgan anonīmi dzīvi šī ēka. Mēs tēlojām, ka viņas nav. Jo, nu, tas neērts jautājums, ko iesākt, 8000 kvadrātmetri, dīvains plānojums, vēl tas kultūra mēsliskā pieminēkļa apgrūtinājums, jā, nu kādu viesnīcu, netaisīs neviens viesnīcu, kurš uz moku kambariem taisīs viesnīcu, nu šādi dažādas veidi diskusijas. Nu tā varētu būt kaut kāda ļoti specifiska publika, kur varbūt tādā viesnīcā gribētu tad nebūs tā. Es šo jautājumu pastāju vēl atvērt, manuprāt, ka līdz oktobrim vēl ir laiks, un māju nokrāsot melnu var arī vienā nedēļā. Jautājums ir par gribu un ko mēs gribam ar to pateikt. Nu tieši tā, un diemžēl no tāda mantojuma saglabāšana un arhitektūras pieminekļa viedokļa, tā krāsošana, nu jebkurš uzslāņojums, un tātad tas padarītu to ne īpaši vērtīgu, teiksim, no tādas saglabāšanas viedokļa. Tāpēc varētu būt viena versija, ko mēs ieteicām, ja viņi varētu, teiksim, ietīt kaut kādā melnā
Bet to jau Kristo darīja. Vai tam līdzīgi, ja? Nevis fiziski iejaukties un krāsot. Ja? Ja, bet kā bija Kristapa Ģelžīdā? Ietimējis bija Žana Klauda un Kristo, un tas jau būtu tāds plaģiātisms. No, bet melns, jebkurā gadījumā kaut kas tumšs, drums, tas varētu būt. Zinu, ka bija arī cita Ģelžīdā, krāsa. Ģelžīdā, ja sākotnēji bija sarkana, bet šī ēka un tā vizualizācija bija diezgan iespaidīga. Es nezinu, vai tas krāsojums, kas tagad ir tas oriģinālais un autentiskais tāds nolupis vecs rozā, nu arī oranž, savu patīnu, vai gaiši brūns, nevar saprastīs, vai sarkans. Nu tieši tā, nu protams, bet nu vienmēr jau nu tā kā cenšās, ja kaut ko tādu mēs mēģinātu viņu atgriezt, nu tad tur vajadzētu veikt fasāžu, zondāžu, kāds izpēcis, nu kas tur, teiksim, šobrīd, droši vien, nu vienkārši laika nepietiek tam, jā. Un labi, kad es gribētu vienkārši turpināt to, kad no tām tiešām mums daudz, kas ir zudis ar šiem, ko jau minēja, teiksim, tiem eiro remontiem, ja? Un mēs arī tikai tagad apjaušam nu, daudz tādas lietas, kuras varbūt arī no tiem pašiem pat pēckara gadiem varētu būt interesanti saglabāt un parādīt jaunai paaudzei, bet nu, arī tas ir tagad zudis. Un tur šajā gadījumā, šajā objektā ir tas knifiņš un plus, jā, kad viņa tiešām nav ar kaut kādiem pārāk, nu, teiksim, vēlāk jaunāk laika uzslāņojumiem, un tur ir viss, nu, tāds arī iekšā, es teiktu, ir labi smuki, nolupis, atlupis, nu, kāds, nu, tur viss tur ir īsta patīna, kas patīk kultūras mantojuma saglabātājiem, kas ir svarīga lieta, man liekas, ir jāpiemīt patīnē lietām. Un tajā kas ir ēkā, patīna? Patīna ir dabiskā veidā vietas novecojās, un tas ir redzams, vienkārši. Justīna, tev kāds jautājums? Jā, vai vispār ir iespējams uz viņu skatīties tikai kā uz arhitektūras vērtību, tikai kā uz skaistu ēku, jo brīdī, kad ir teikums, nu, skaista māja, nav neglīta māja. Viesnīca varētu uztaisīt. Jā, ir tāda acu nobolīšana. Es pieņauju, ka tā jaunā žurnāliste, kura, nezinu, kura Ļeņina piemineklis, viņa skatās uz šo vietu kā uz vietu, kur stāv skonto Ziemassvētku neglīti. Jūs tiešām esat skarbs. Kā jūs tā pret jaunu žurnālistu? Viņi droši vien gribēja labāko. Viņi varbūt domāja citu Ļeņinu vietu. Tas viss ir mūsu galvā. Nu, es šajā ēkā pirms gada šķiet, kamēr tur vilku to elektrību, paliku uz 10 minūtēm tumsā viens pats, un tas cilvēks, kurš gāja to elektrību pieslēgt, pazuda un nenāca. dažādas ainas manā galvā izskrēja tajā brīdī cauri. Bet neviens neprādījās svešinieks. Tā nav sena vēsture. Mēs zinām, mani draugi ir saukti uz Čekas māju vēl 86. Gadā Egils Zirnis, žurnālists par to, ka viņš uzrakstīja dzejolīti Čekas māju, netai logu, netai durvju, pa vienām saulelēc, pa otrām norietēja. Un tad viņi izsauca un vadāja par to Čekas māju, tas jau bija tāds jau Gorbačova laiks, un tad viņam brādīja, kā jūs rakstat tādas dzejolīšas, logas gan durvis. Varbūt mēs vispār pa daudz smējamies tagad runājot. Nu, kādā nozīmē smējumies? Nu, es tikai iesmējos. Nu, tad pagaidiet, šeit ir raidījums, tā kā jūs aiziesiet uz to objektu, jā, un pastaigāsiet par viņu, tad nu, būs tās izjūtas, tā kā kolēģis teica par to, par tām mazāk minūtiem kādu laiku tumsā. Es esmu bijusi Lietuvā. Čekas mājā, un tur ir iekārtota pagraba, kuras var apskatīt visu laiku, tur brauc arī skolēni, skatās, pagraba ir atstāta tā, kā tur bijis, un klāt pielikt ar zīmītes par to, kas tur ir bijis, nu, piemēram, šeit ir mocīšanas kambaris, šeit ir maza platforma istabas vidūs, kuras varēja stāvēt, un ja tu nestāv, tu iekrīt augstā ūdenī, un tu stāv bez ēdiena, bez nekā, nu, Vai jūs redzat, ka tā ekspedīcija varētu būt, vai tā iekārtojums varētu būt tāds reāls, kas varētu atgādināt par tiešām par to, kas tur ir bijis, un cik daudz tur vajadzētu? Pagrabi ir pilnīgi reāli, saglabājušās kameras tieši tādas, kādas viņas bija, un okupācijas muzejs ir sagatavojis informatīvo daļu, kas izstāsta par šo Čekas mājas vēsturi, bet būs arī ekskursijas dažādās valodās katru dienu vairākas, kas apskatīs konkrētas lietas un izstāstīs un tos stāstus visa gadsimta garumā, kamēr Čeka izvācās no šīs mājas. Bet tas taču nebūs pilnīgi paliekoši, vai tas būs paliekoši uz visu? Kā mēs varam zināt, kas ir paliekoši? Bet ja tam ir pieminēti status? Nu, manuprāt, ir lietas, kurām sabiedrībā ir jāizdiskutē par to, ko mēs tur gribam redzēt. Un kāda ir arī tā mūsu kaut kāda sociālā atbildība pret vēstures nu, saglabāšanu, arī pret tās vēstures saglabāšanu, kas mums nešķiet nu, patīkama.
Es labprāt tur, starp citu, redzētu varbūt okupācijas muzeja ekspozīciju pastāvīgu iekšā. Un, starp citu, tādas piedāvājumas viņiem arī tika izteikts, kad kultūras galvaspilsēta sāka savu programmu izstrādāt. Nu, viņi izvēlējās komfortablākas telpas bijušā Amerikas vēstniecībā. Tā bija viņa izvēle. Nu, Amerikas vēstniecība mazāk saistīta ar okupāciju nekā Čekas māja. Nu, man arī tā likās. Asarkungs, iespējams, ka tur varētu būt kaut kas cits vai tomēr pieminekļa status ir? Nē, nu, pirmām kārtām, es domāju, ļoti būtiski ir tas, kad šajā pagrabā un pirmais stāvs, un tas ir mūsu arī, nu, tā teikt, norādījumos šī objekta šobrīdējam īpašniekam, kas ir valsts nekustami īpašumi, fiksēts, kad šīs telpas tomēr arī turpmāk, lai būtu publiski pieejamas un saistītas tieši no apskatām šī vēsturiskā notikuma vieta. Par to, kas, un es domāju, tā ir lielākā problēma, jā, kas notiks pēc šī gada beigām, jeb tad, kad beigsies arī šīs izstādes kopumā ar pašu ēku un viņas tālākais izmantošanas veids, liktenis un viss tā tālāk. Jo es, protams, arī saprotu, es nezinu, ja mums būtu kaut kāda, ja mēs būtu stipri bagāti, es, piemēram, tur redzētu, nu, nezinu, kaut kādu 20. Gadsimta vēstures muzeju. Vai kaut ko tādu, ja, bet jo bet mēs neesam stipri bagāti. Nē, bet tās arī ekspozīcijas, kas šobrīd, kas tur ir izvietotas, tās vairāk vai mazāk ir balstītas uz ļoti personisku atmiņu stāstiem. Tātad, nu jā, daudzības rekonstrukcija latviešu koferis, latviešu koferis visam, ir stāsts par lietām, ko cilvēki jā, emigrējot veda līdz dažādās emigrācijās vēl līdz pat šodienai. Un Liktenes lietu muzejs ir absolūti personiski nodotas lietas, kas cilvēku prāti raksturo viņu 20. Gadsimta likteni. Un es, piemēram, atdevu savu ģimenes kažoku, ar ko mana ģimene, 56. Mans tēvs un vecvecāki, 56. Gadā atbrauc no izsūtījuma Sibīrijā atpakaļ, kas dīvainā veidā bija saglabājies līdz mūsdienām. Un ja man atmiņa neviļ, tad Ziemassvētku vecītis pirmais manā bērnībā bija ieģerbies šajā Sibīrijas kažokā. Kas notiks ar izstādēm pēc tam, ja tas neturpinās? Piemēram, ar jūsu kažoku. Jā. Nebūs ļoti daudzas daudz diskusijas un pasākumu, kas ir paredzēti, kur mēs arī par to nu, runāsim, lai tā vīzija vai lēmums, kas tur varētu notikt, ir skaidrs. Un šī nav vienīgā ēka, par ko ir jautājums. Es labprāt redzētu, ka bijušajam kinoteātrim Spartaks pie Splendid Palace arī tiktu atdots kultūras saturs un arī šis objekts izskatītos tā, kā Marta Staņa to bija iecerējusi, nevis aplīmēts ar kaut kādām melnām plēvēm. Nu, ir daudz lietas, kurām, manuprāt, vēl, kurām kultūras galvaspilsēta varētu iedot to nu, impulsu vai nu atgriezties vai kļūt par kaut ko citu. Nu, arī varbūt jauniešu radiostācija, varbūt Čekas mājas saistās tāvā, nezinu. Jā, nu, jebkurā gadījumā no tādas saglabāšanas viedokļa mēs labi zinām un saprotam, ka būtiskākais, lai kaut kas saglabājās, tas ir, viņš ir jāizmanto, jā, tā tad viņa ir jāapdzīvo, jā, un no kādā veidā to mēs darīsim, tas tad varētu, ceram, šī gada laikā. Galvenais, lai neiet bojā, Galvenais, lai neiet bojā, es atceros, ka, kad sāk kaut kad, kurās tur arī tajos pašos 90. Visi kliedz par tiem plasmas slogiem un zaigā, teica, labi, vismaz, ka tie logi vispār tiek ielikt, pēc tam izņems laukā, ieliks koka logus, bet māja nesabruks. Nu labi, tā ir cita diskusija. Jā, paldies jums liels. Runājām ar Gintu Grūbi, projekta Brīvības iela vadītāju un Jāna Asara no Valsts kultūras piemnieku aizsardzības inspekcijas. Paldies, ka atnācāt. Cerēsim, ka stūra māja viss noteiks vislabākajā kārtībā un ka tu atcerēsies arī pēc 10 un 20 gadiem, kur tu atrodas. Nu, ka nebūs katreiz jāsaka, piemēram, tas ielu krustojums konkrētais. Visi zinās, ka tas ir Rīgā un kur tas ir, nu, tur pie Dailes teātra, pie Rīgas modēm kādreiz bijušajām. Tā. Paldies jums!